viņa ir kritusi. Un, jo parasti ir kaut kādas pēdas, kad ir šļūkus, es apstājīgāju apkārt no visām pusēm, nu nav nekādas pēdas, ka viņi tur būtu šļūkus braukus uz to vietu. Ir pilnīgi tāds, tā izskatās, ka viņi ir no augstuma kritusi. Un otrs cilvēks ir pasažieris vienkārši? Otrs cilvēks ir pasažieris, es šobrīd vēl nezinu viņa vārdu uzvārdu. Bet tas ir vīrietis arī, jautis arī? Vīrietis, jā, es apskatījos apstīvus līķus.